Mēs turpinam runāt ar uzņēmējiem, un mūs interesē ne tikai uzņēmēju pieredze digitālā transformācijā, mūs interesē arī to uzņēmumu pieredze, kuri paši ir šie digitālie rīki. Un viens no tādiem digitāliem rīkiem ir Mobilly. Ja nu kāds tiešām vēl nav dzirdējis par Mobilly, tad, cik es zinu, viņu var samaksāt par stāvvietu, ko es nu pat izdarīju šajien atbraucot, vēl var samaksāt par vilcienu biļeti. Bet es ticu, ka Mobilly dar ir vēl citas lietas un vēl jau vairāk kopš 14. marta. Un tāpēc es aicināju uz sanu Mobilly pārstāvu Dirtu Slaviņu. Kā Mobilly sākās un ar ko jūs vispār esat pazīstami? Kas ir jūsu top piedāvājums? Mobilly ir patiesībā sens kā pasauli. 2006. gadā mēs tā īstam sākam strādāt, bet pirmie darījumi 2005. gadā. Un, kā mums ir apaļņi 15 gadi. Nu, līdz ar to tas ceļš ir bijis garš un raibs, bet tie galvenie servisi, kas mums ir stāvvietas un transporta pieredze, kur šobrīd, protams, izmanto mazāk cilvēki, tāpēc mēs arī skatījāmies, kā varam pielāgoties. Un daži projekti bija pasteidzināmi, kas bija iesākti, kas ir pielāgojumi šiem laikam. Viens no tiem ir puto automazgātavs, kurus par tagad droši apmaksāt pēc skaidrs naudas, kurus ļoti daudziem cilvēkiem mēdz nebūt. Līdz notas ir Mobilly labuma projektam ir papildinājums, ka var darba devēja var apmaksāt saviem darbiniekiem ēdienu piegādi uz mājā. Nu, tas ir tāds divas lietas, kuras mēs esam šobrīd izdarījuši šī te sociālās distancēšanās realitātē. Partnerus atrast šādā ziņā uzrunāt un nākt klajāt piedāvājumu šajā krīzes laikā viegli, netik viegli, cik atvērti ir. Cik skaidrs, ka jūsu biznes ir atkarīgs no partneru piesaistas un viņu atvērtības. Nu, ir protams, ka ir dažādi. Un šajā gadījumā, protams, ka partneris arī bija ļoti atvērts un motivēts. Un tiešām notikās ātri. Tā bija tāda apusēja ātra rīcība, bet ir protams, kad ir arī tāda, kur varbūt neskaidrs šobrīd vai nevēlās ātri pusteicies, jo tā neskaidrība ir palielākas priekš. Bet šeit tiešām satrāpījās visas zvaigznes tā, ka mēs to kopīgi izdarījām ļoti ātri. Ivita, cik es saprotu, ir labuma lietotājs, pārstāv uzņēmumu Saftehnika, iespēja caur Mobilly aplikāciju sūtīt ēdienu uz mājām. Kā tas darbojas? Jau kādu laiciņu lietojam Saftehnikā darbinieku labumus, nu, līdz ar krīzes situāciju, jo esam priecīgi, ka ir pievienojušies iespēja iegādāt ēdienu uz mājām. Attiecīgi ar Mobilly aplikāciju tas viss ir ļoti ērti. Respektīvi zem sadaļas citi, ja jūsu uzņēmums ir pievienots, es šeit redzu Safu, ir redzams šobrīd man pieejamais atlikums. Tuvākās iestādes, no kurām es varu pasūtīt pusdienas. Un sakot, ko tu ēdīsi? Es ēdīšu zupiņu un vistu ar rīsiem. Ģert, kā tev šķiet, kā mēs būsim varbūt mainījušies vai kļuvuši atvērtāki digitālai transformācijai uzņēmumu starpā? Kas varbūt automātiski nozīmēs, ka arī jums ir vieglāk atrast partnerus. Nu, kāda būs dzīve pēc? Tas, kas ir noteikti labi, ka tas, kas ir strauji, ļoti strauji noticies uzņēmumi, ir arī īpaši publiskais sektors, ir iemācījušies strādāt ar daudz digitālākiem risinājumiem. Visi Zoomi, Webexi, Hangouti, viss ir arī skolā, kas ir īstenībā, ja tā prātam neatverams ātrums, ar kādu pielāgojušies, visi ir arī skolotāji. Ja? Un tas ir noticies ļoti strauji. Tā kā es domāju, ka tā ir noteikti pozitīvā lieta. Un tā ir liela cerība, arī tāda jauna cerība attālākiem nostūriem reģioniem, ka būs cilvēki, un es domāju, tāda reāli ar vien parādīsies. Nebūs desmitiem tūkstoši, bet būs ar vien vairāk cilvēku. Būs desmiti un simti cilvēku, kas strādās Londonā, bet strādās no Aizkrauklas vai strādās no Lūdzes. Protams, ka tas, kas jāņem vērā, ka no otras puses tas pasaules tempis vēl ilgu laiku būs lēnāks. Būs ļoti izaicinoši. Īpaši arī man transporta nozarē būs ļoti izaicinoši. Cilvēki pārvietosies mazāk. Ja cilvēki mazāk pārvietojas, viņi tērē mazāk. Viņi nepiestāja nopirkt kafiju, viņi neaiziet lieku reizi paēst kafejnīcā, viņi vairāk uzturās mājās, cilvēki tērē mazāk. Un to mēs, es domāju, ļoti daudz šobrīd redzam arī, ka aprīlī cilvēki, nu, tu vienkārši pats redzi, ka tu esi iztērējis mazāk naudas nekā ieradis, tāpēc, ka tu mazāk pārvietos. Un tā, protams, ekonomikai būs liels izaicinājums.
Ok, paldies, ka padalījāties. Es novēlu jums arī turpmāk domāt radoši un ārpus kastes un meklēt veidu, kā pielāgoties šim trakajam laikam. Paldies, Ģirb, par pieredzi stāstu. Paldies, Ivita. Un ļoti labu apetīti tev. Paldies. Čau.